Kā pirmie ierodas Vidzemes reģiona pašvaldību vadītāji un darbinieki, klāt arī vairāki koalīcijas ministri. Pēc sarunām vidzemnieki pauda, ka situācija ar skolēnu skaitu samazināšanos ir nepielūdzama. Tomēr arī ministrijai būtu jānāk pretī. Šobrīd vidējās izglītības posmā, kur mums būtu jāpiemaksā līdzekļi, mēs neuzskatām, ka tas būtu jāveic ogres nodokļu maksātājiem, jo mēs jau lielas investīcijas esam veikuši. Iebildumi gandrīz vai katrai pašvaldībai savi. Kāds negrib piemaksāt par vidusskolu uzturēšanu, citvietur pretī aprēķināts zaudēs tās skolas, kas jau tagad nodrošina augstu kvalitāti. Patreiz šajā finansēšanas modelī versijā numur 2 ģimnāzijām finansējums kopumā ir samazinājies, un to mēs arī vērsām uzmanību, un ne tikai mēs, to arī Valmieras novads vērs uzmanību. Tomēr tas, ka palikt, kā ir tagad, vairs nevar, visiem skaidrs. Vajadzētu panākt kaimiņu valstis. Mēs nedrīkstam atpalikt, jo katrā ziņā arī skolu tīklus un visas tās izmaksas, kas attiecas tieši uz pedagogiem uz skolu, uzturēšana ir kaut kādā mērā saistītas arī mūsu valsts ekonomisko izaugsmu. Tāpēc visiem jābūt ļoti solidāriem un mūsu valsts jāsakārto un jāuzvedas pareizā ceļa. Kā nākamie uz sarunām ieradās politiķi un izglītības pārvalžu darbinieki no Rīgas reģiona. Vispār laba izglītība, katrs vecāks to saprot, ir dārga. Un valstī ir jāatver maciņš. Mūsu speciālisti ir izrēķinājuši, un ne jau tikai mēs, bet arī lielās skolas pārējās jau paši teikuši, ka viņam arī iet un mīnus zīme šobrīd. Vai maz katru uzklausīt ir iespējams? Pašlaik politiķi sola, ka tā būs. Meklēs arī iespējas piešķirt papildu naudu tam, lai pašvaldībām būtu ceļi un infrastruktūra. Lai šis ļoti precīzi iezīmē to, ka Latvijā nav divu vienādu skolu, divu vienādu pašvaldību. Līdz ar to mēs arī runājam par individuālu pašvaldību līgumu slēgšanu jau izglītības ministrijas kontekstā. Un tādēļ ir šī individuālā pieeja katrai pašvaldībai, saprotot, kā nodrošināt bērniem pietiekami labu izglītību. Šāda veida sarunas, kas šobrīd ir uzsākušās ar tik plašu iesaisti, ar pārēju pat individuālā līmenī, tas, manuprāt, ir kaut kas tiešām Latvijas politikā pirmo reizi tik detalizēti kaut kas notiekās. Un, manuprāt, šeit ir svarīgi, lai mēs nonāktu pie kopīgiem labākiem rezultātiem. Un man arī ir tā pārliecība, ka mēs nonāksim. Sarunas ar pārējiem reģioniem turpinās jaunnedēļ. Vita Anstrete, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.